Šo vēstījumu par latviešu trimdiniekiem mēs iesākām pie bēgļa avota Gotlandē. Pēc lielās jūras te bija viņa pirmā aizvēja vieta. Aizzemītes tēvu zeme, kā es tevi pasargāju, kad sargāju rīta pusi, ērkons grauda vakaros. Aizzemīte tēvu zeme, kā es tevi pasargāšu, med dieviņi robežās savu zelta zoventiņu. Jaunas sievas, jaunas mātes, dievu mīļi palūksim, lai vairs mūsu baltus jērus sarkans vilks nenorei. Senieks Andrejs Eglītis toreiz teica, Dievs, tava zemi deg. Viņi izkāpa te krastā, tūkstošiem latviešu bēgļu. Viņi. Ne man ir grūti teikt viņi. Tie bijām mēs latvieši. Mēs bēgām no savas zemes, jo to malu un šķaidīja divi dzirnakmeņi, divas lielvalstis. Žanis ir pārcēlājs, un viņš būtu priecīgs, ja varētu latviešu celt atkal atpakaļ, bet tas nav tik vienkārši, tas vairs nav tik vienkārši. Kad gājam ārā lielajā jūrā, vai ne, tad sviedam visu pakants. Vinteru akordonu, citi saka, vai ne, viņam zeltlietas, un ārs saka, viņam ir instrumenti un viss. Jo mēs nevedam mantas, mēs vedam cilvēks, vai ne? Mēs glābam cilvēks. Es pārvēju 1666 cilvēks. Un tie bija tas bija 26 reizes brauc prom atpakaļ. No kurienes? Pirmais bija no Mērsāks ostu, vai ne? Uz kurieni? Uz Gotlandu. Tikai uz Gotlandu, jā? Jā, tikai uz Gotlandu. Un otrais bija no Lielīrības, trešais bija no Lielīrības, vai ne? Ceturtais bija no Žocenas, piektais. Cik laivā bija cilvēkais braucētā? Tas augstākais bija 266. Un arī bija 20 un 30 un 50, tik nevienā, cik varētu dabūt. Un daudz arī dažreiz aizbraucām, ka nedabūt neviens cilvēku. Jo bija tik liela jūra, vai ne tik liels vējš, ka nevarēja mazais laiviņas tik klāt, vai ne? Tas man ir no laivas karogs, te ir, kur tas lods gājas cauri, vai ne? To karogu es domāju, es uzdāvu, šeit ir tas lods. Šeit. To es domāju, varbūt, ka mēs dabūt savu brīvo Latviju, es uzdāvu, un es viņu jūrniecības muzejām. Kā jau es kādreiz stāstīju, vai ne, mēs tur gulējām zem brezenta un bijām slapi un sasališi, un dažiem pa drēbes bija piesalušas pie miesas. Bet, kad to brezentu pacēlam un ieraudzījām apgaismoto pilsētu, tāda aizmirsās viss. Ah, es nevaru stāstīt un atcerēties viss. Ne, bet tas ir, es nezinu, kā cilvēki var iedzīvoties, es nevaru, es nekad nesvaru. Es, protams, ir mirkļi, kad jūtās tā, ka te taču ir apmēram 2/3 no dzīves pavadītas, vai ne? Bet tik un tā, ka, kas tur ir tajā otrā krastā, kas vēl atpakaļ. Es nezinu, man liekas, ka tas ir tas mūsu individualisms, kas mūs tādus izaudzējis. Mums katram ir kaut kas savs, vai ne? Mēs neesam tādi duču, kā zviedriem izteiciens, vai duču cilvēks. Mēs neesam nekad tādi bijuši un nebūsim. Thank you.
Tas nav tik vienkārši. Jo mēs nezinām, ko darīs pēkšņi atkal pamodies gēns svešatnes latviešu bērnos. Sandra ir tagad Geteborgā. Tas pamodās. Un tagad grūti pateikt, kas būtu darāms. Es biju pie maniem vecākiem dažus gadus atpakaļ un skatīju vien fotoalbumu. Un uzreiz izlēca vien starp tie fotografiju ārā. Un tā ir sapļūgs no dzīvāna. Un es jūtu uzreiz, ka tur ir man dzīve šeit iekšā. Man bieži zviedri draugi un cilvēki prasa, kas tu īstenībā es, tu esi droši zviedrie, tu esi dzīvoju šeit visu savu mūžu. Bet es ar vienu saku, ka mēs esi tomēr daudzāk latviešu, jo tur, kā saka man, man liekas, visi bērni, to pirmo, ko satikt, tas ir tomēr vecāk. Es esmu to dabūjis iekšā ar mammas pienu kaut tādīgi, un tas neiet ārā. Es jau nevarīju kā bērnu saprast, no kā tas īstenībā nāk. Es domāju visu laiku, ka tas ir tas man vaina. Kā man liekas, tas ir diezgan parasts, ka bērnu tā jūt. Un pēc to te fotogrāfiju redzēju, nu, daudz kādus vēlāk. Es saprotu, ka šeit es var strādāt, arī veidot tas, kas ir kādreiz noticis. Mēs esam senas indoeiropiskas cilmes tauta pie Baltijas jūras. Saka arī pie Dzintara jūras. Latvieši. Mēs esam iejukuši atkal pasaules kultūrā, un tagad mums ir grūti nosargāt savu etnisko identitāti. Saglabājām savus pazīšanās zīmes. Tas ir namēja gradzens, pīts no svētajiem zelkšiem. Mums atņēma valstisko piederību, mums atņēma dzimteni, un mūs izklīdināja pa visu zemes apaļumu 250 tūkstošus latviešu. Mēs esam vēstures izdzenāti pa visiem horizontiem. Mums ir cilvēka mūža zīme iepiet līkloģa gredzenā. Bet mums ir arī augstā mūžības zīme – saule. Starp kalniem straume tak, līkumiņus mētādama, aizveram vara vārtus. Lai straumīti neiztek, es nopinu pātadziņa, no sarkana dzīpariņa, lai netek asentiņš
nostās, nostās, neticēs. Ej, saulīte, drīz pie Dieva, dod man svētu vakariņu. Bargi kungi darbu deva, nedev svētu vakariņu. Melna čūska, miltu smala, vidū jūras uz akmeņi. Tos būs ēst tiem kungiem, kas bez saules strādināja. Dzelžiem dzimu, dzelžiem augu, dzelžiem mūžu nodzīvoju. Dzelžu pirti kurināju, tēraudiņa skaidiņām. Lād man burji, burj man skauģi, nevar mani nopostīt. Dieviņš taisa zelta sētu, apkārt manu augumi. Jā, mums ir savas pazīšanās zīmes. Rīja, arī Rīja. Katrai tautai ir savs jumta leņķis zem zvaigznēm. Es atkārtoju savus jumta leņķis. Stāst, ka no šī leņķa ir atkarīgs enerģijas veids, kādu mēs saņemam no visuma. Es kādreiz pateicu, ka sāpes un mīlestība top viens. Un es šodien gleznoju Riju. Es gleznoju Rijas likteni. Es gleznoju savas zemes likteni. Jo viņš ir mana sāpes šodien, mans izmisums un mans prieks. Es katru rītu gleznoju Riju. Tas nav izskaidrojams. Es to pats izskaidroju, ka tas bija tās lielās vienplības dēļ un izmisuma dēļ, jo tie bija tie gadi, kad latvieši sāka braukt projām. Un man vienīgā pietur, pie kā es varēju turēties, bija Rija. Es gleznoju katru rītu. Atbraucis Amerikā, pirmie gadi bija ļoti grūti un smagi. Es lamājos, es kliedzu, es bļāvu, es tapu ekspresionists. Un tā tas turpinās līdz šai dienai, līdz es samierinājos, un tas Rīs arī samierinājās. Gleznotājs Jānis Kalmīte dzīvo Amerikā. Dzēniec Velta Toma. No Neretas un Toronto. Nāk prātā, ka es vienai jaunai latvietei ierakstīju grāmatā. Māte, māja, maize, lai tevi aiznes, iesākumā un nākotnē, aiz laimes sapi. Man liekas, ka tie trīs vārdi visi kaut kā sadar kopā. Māte, māja, maize. Es kļūšu akmens un nekustēšos un palikšu kurzemes krastā. Es kļūšu karoks, sāk balts spožs un plīvošu pēdējā mastā. Es kļūšu zemi, no zemes izņemts un silšu zem arāju kājām. Man laimes nolikts liktenis lemts, es nevaru aiziet no mājām. Es nedrīkstu palikt, ceļ cīņā spīts, ved mazgāties asiņu palos. Šeit dvēseli mitīs, vakars vai rīts, lai kuru mani kauli balos. Tā. Rie ir, ko pieturēties. Kad tam cilvēkam ir vajadzīgs kaut kas, pie kā viņš pieturās, vai nu izmisuma, vai citādos brīžos. Un, kad es sāku viņu gleznot, es pārceļos atpakaļ tēvu mājās un tur atrodos, ieliekot Rijas glaznas centrā kā altara glaznā. Ir ārkārtīga pateicība viela glaznai, un tādēļ es pie viņas vēl šodien turos. Jo es domāju, ka katrs glaznotājs pielūdz glaznojot. Pielūdz tādā pašā veidā, kā ticīgie pielūdz
kādu citu tēlu. Man māte auda segas. Viņa auda segas, un, kā jūs ziniet, segu auž ar horizontālām strīpām. Un tāpēc arī manas gleznas ir visas, gandrīz visas horizontālā plāksnē gleznotas. Zeme, mežs un debesis. Un vēlāk ienāca iekšā Rīja. Vertikāli tiekšanās uz augšu. Acimredzot, man šī tiekšanās nav. Man ir vajadzīga zeme. Mana Rīja izaug no zemes un ieaug atpakaļ zemē. Tā viņš viss ir glaznots kā zeme, kā rupmaize. Šo interesi vienmēr ir bijusi viensēta un vienā un pašam mājas palikstāv tādi simboli. Un varbūt tas ir arī tas, kāpēc man patīk celt nozīmīgi celt, un celtnes, kas tiek ievērotas. Kalmīte nav velti gleznojis Rīs, tikai Rīs un uzturējis Rīs kanonu. Šī Rījas enerģētika negaidīti parādās pasaules klases arhitekta Gunāra Birkerta modernajās celtnēs. Man tiek jautāts, un es bieži pats par to domāju, vai es esmu arhitekts latvietis, vai mana arhitektūra ir latviska, kas viņā ir, kas būtu radīts tā iemesla dēļ, ka es esmu dzimis un audzis un izglītots Latvijā. Ja mana arhitektūra vēro kā ziemeļnieka un latviešu arhitektūra, tad jāatgriežās uz gēnu teoriju un jāskatās uz to radīšanas procesu, kas ir organisks, kas nāk no iekšas un kas ir kā auga sēkla gēnās jau radīta. Un tā ir neizbēgama, ka tā parādīsies arhitektūrā, ja viņi ir pareizi pieiet. Un tas latviskums savā ziņā arī tur, kad tā mana vēlēšanās radīt kaut ko vienreizēju, kaut ko paliekošu tādu, kur tas pasūtītājs var būt lepns, kad viņš ir saņēmis kaut ko nebijušu, nevis atkārtojumu kādu klišēju. Bet pasaule neaiziet tikai plašumā. Pasaule cenšas uz augšu. Cik augstu tiek latvietis? Cik augstu latvietis mēra, pie kādiem augstumiem piemērās? Pie Gaiziņa, pie Kilimandžāro, pie Pētera baznīcas gaiļa, pie debesu skrāpjiem. Ansis Vītols, Venecuēlā, rāda savus daudzstāvu namus. Tie ir kādi 70, un tiem ir doti latviski vārdi. Tā ir vēl viena mūsu pazīšanās zīme pasaulē. Vārda došana mājām. Es esmu bijis klāt, kur tiek dibināts kāds jauns latviešu pasākums. Un es esmu novērojis, ka katreiz, kad kādam ir kāda jauna ideja, jeb kāda jauna doma, jeb kāds jauns projekts. Tad tikko tas tiek likts priekšā uzreiz, vienmēr paceļās kādas balsis, ka mēs to nevarēsim izdarīt, ka mums nav spēka priekš tā, ka to nevar, ka tur nekas neiznāks. Un normāli, ka tas projekts ir izvests līdz galam, viņš tomēr ir izdevies.
Un man liekas, ka mēs pārāk bieži, mēs paši novērtējam pa daudz zem mūsu spējas un tas, ko mēs varam izdarīt. Es domāju, ka mūsu spēks ir lielāks, nekā mēs paši iedomājamies. Gulbju ģimene Austrālijā. Uzņēmīgie kurzemnieki. Mēs esam strādīgi un neatlaidīgi. Pasaulē izdzenātie latvieši iesāka dzīvi atkal no nekā, no nabadzības. Un kļūt turīgi no jau otrreiz. Ieradāmies 48. Gadā Austrālijā ar 5 šiliņiem kabatā. Un tā kā dzīvokļi nebija viegli īrējami, tad nopirkām zemi un uzcēlām lielu telti. Dzīvojām vairākus mēnešus teltī, kamēr uzcēlām mājiņu. Un tad atbrauc vīra vecāki. Un vīrs uzdāvināja savai mammai uz dzimšanas dienu vienu orhideju un sāka brīnīties, kāpēc viņa tik dārga. Un tā iesākās mūsu orhideju kolekcija, kas pamazām izauga, un tagad esam diezgan lieli palikuši jau un sūtam uz visām pusēm. Uz Japānu, uz Šveici, uz Vāciju, uz Holandi, uz Itāliju, uz Kanādu, uz Savienotām valstīm. Un šis ir Valdemāra Bērziņa lielu uzņēmumu Sidnejā, Rīga Bret. Rīgas maize. Latvieši iemācīja Austrālijā ēst rupmaizi, amizanti, pēc tam arī citām zemēm. Bija ģimenes, kas bēgdams no mājām, paspēja paņemt līdzi tik vien kā iejau no abras. Saimnieks iejau, saimnieks cirvi. Un vairāk nekā... Strādīgi piepildām tālumu, ar darbu, ar prasmi, ar mantu. Paula Kļaviņa dēli ir uzbūvējuši lielākās klavieres pasaulē. Vai tā arī ir mantu? Vai tas ir kaut kas cits? Te nu ir manu dēlu dzīves telpa, darba dzīves telpa. Darba telpa ir šī te, kur stāv instrumenti un darba rīku un mašīnas. Dzīves telpa ir nelaimīgā kārtā. Bonna, Vācijas, Rietumvācu galvaspilsēta. Tai būtu vajadzējis būt Latvijai, mūsu 8 pieaugušajiem bērniem, kas visi ir dzimuši šeit. Bet mēs esam trimdinieki. Nekad neesmu jūties kā emigrants. Jo emigrants var brīvi atstāt savu zemi un katrā laikā atgriezties. Vēl šodien mums jāatzīst, ir labi, ka esam šeit, ka mūsu kaulus negrauž leduslāči kaut kur pie Baltās jūras, Vorkutā vai Kolimā. Jo kur gan citur mēs būtu nonākuši pēc kara beigām, ja bijām nelaimīgā kārtā zem sveša karogu. Šī ir mūsu dzīves telpa trimdā.
pasaule nav liela tikai tālumā un plašumā. Pasaule ir liela arī uz augšu. Tikai pie kā piemērīties. Londonas kosmisko sakaru un satelītu centra inženierim Guntim Bērziņam ir 4 dēli. Pie kā piemērīties? Pie Stenderes? Kā senč? Pie vēstures? Pie mūžības? Vai iemesls loģisks, vai tīri bioloģisks, bet fakts ir, ka vairāk mūs nav. Es neteiktu neko, ja mēs dzīvotu Šveicē, aiz Alpu kalniem paslēpušies. Mēs ražotu pulksteņus latviskiem rakstiem un jāgas ieru lieliem caurumiem. Vēl labāk, ja mēs dzīvotu dienvidus salās, kur turisti apmeklētu. Tiem pārdotu krelles no pelēkiem zirņiem un pašbrūvētu alu pudelēs. Cik žēl, ka mēs esam tik maz, cik mēs esam, un vairāk mēs nevaram būt. Vai iemesls taktisks, vai daudziem tīri praktisks, bet fakts ir, ka vairāk mūs nav. Es neteiktu neko, ja mums pieaugums būtu līdz 200 miljonam. Tad mēs aizmirstu klauvēt pie aizslēgtām durvīm, tās izceltu ar visām stenderēm. Vēl labāk, ja mums sanāktu 800 miljonus, tad rīķinus nokārtotu. Un visiem, kas bāzuši kājas mums priekšā, mēs atbāzīsim kājas atpakaļ. Cik žēl, ka mēs esam tik maz, cik mēs esam, un vairāk mēs nevaram būt. Vai iemesls loģisks, vai tīri bioloģisks, bet vairāk mēs nevaram būt. Minstere bieži lietas slīst, arī tad, kad pa šīm sliedēm veda latviešus uz slaveno Minsteres bēgļu nometni pēckara gados. Latvieši pirmoreiz Minsterē esot ieradušies 1944. Gadā un nepārtraukt pēc tam nāca un gāja. Arī es biju viena no tām, bet es ierados stipri vēlāk 1957. Gadā un nonācu šī nometnē. Jūs redzēs šeit tikai vairs vienu atlikušu bloku, ja bloka pusi. Un vienā no tiem blokiem bija novietot Latviešu ģimnāzija. Toreiz mēs jutāmies kā jaunieši un bērni ārkārtīgi priecīgi un laimīgi, un mēs domājām, tas ir pārējais laiks, un kaut kad mēs tiksim mājās. Un latviešu valodu mums jāmācās, latviešu ģimnāziju jānobeidz, lai ar labu latviešu valodu varētu atgriezties kaut kad dzimtenē. Un es esmu pirmā māte, kura ir pati no pirmās līdz pēdējā klasē apmeklējusi latviešu ģimnāziju, un kuras divi bērni to pašu varējuši izdarīt, pateicoties Minsterē. Ko sapratīs otrais tagars, un tas tad ir pašā bēmēģinē mēģinās bēg. Jūs dīmējāt kā pilnis tā, lai vāk Rīgas torņus pažīst, jā? Jūs dīmējāt tik mežonīgi raķeķis, ka varētu būt.
Vai šeit tā būtu, ne? Jā, būs, es jau... O, man jauna tu tik labi! Varētu būt, ne? Arī labi. Te ir otra Latvija. Te ir visīstāk otrā Latvija. Jo te ir arhīvs, krātuvi, pamatne visai latviešu izdzīvošanai. Un pētījumiem. Tā ir Burtnieka pils pazeme. Un no šejienes viss ir iesācies. Un viss vēl var sākties. Tas ir gandrīz vai neticami, ka latvieši, atstājot dzimteni, līdzi ņēma grāmatas. Un tikko viņi sanāca kaut kur kopā svešumā, viņi atkal sāk veidot zinību krātuves. Mēs esam stipri tik, cik ejam augstumā. Mēs esam stipri tik, cik augstu turam tautu viņas domās. Ko vecais trimdinieks domā par pasaules telpas iekarošanu? Uz kurien lai raida sapņus, uz kurien ir lūkšanas? Pasauli pilna ļaužu, mirušu un dzīvu. Jārim Jaunsudrabiņam bija augsta dzīvība. Augsta un cildena. Viņš bija mūsu labietis. Bet Jaunsudrabiņa dzīve bija kā skaists krusts, pa horizontāli vienu pasauli nevar pievarēt, ir jāceļ vertikāli. Šīs te ir tikai viņa lietas, mantiņas horizontālē. Viņa sadzīvisko plakni krustoja kāds gaismas augstums. Tā ir mūsu inteliģence. Te, šeit, šai krusta krustpunktā, ir mūsu inteliģence. Mēs piesaucām bibliotekāri un arhivāri Austru Rudzīti, rakstnieki Jāni Jaunsudrabiņu Vādzemē, un te ir mācītā Edgara Ķiploka izveidotais pasaules latviešu baznīcas arhīvs – Amerikā. Šajos pagrabos, šajās krātuvēs dežūrē inteliģence. Daudzi no jaunajiem viņus nemaz nepazīst. Bet Zviedrijā grāmatas par Latvijas dzirnavām, lauku celtnēm, raksta arhitekts Arno Teivēns, viens no mūsu brīvdabas muzeja veidotājiem. Nu pat viņš pabeidz grāmatu par Latvijas lauku krogiem un ceļiem un nodos to iespiešanai Daugavas apgādā Stokholmā.
visi latvieši jau zina, ka visas stiprākās grāmatas izdod Šlejer ģimene. Un te ir viena ievērojama Austrālijas gleznotāja Imanta Tillera grāmatas. Tas patiesībā ir saliekamas gleznas. Grāmatu un citu gleznu citāti. Arī ar jaunsudrabiņš. Tas ir pavisam oriģināls žandrs. Viņš saliek un eksponē domas. Mani nomāc doma par identitāti. Vai es esmu latvietis vai austrālietis? Man ir svarīgi, ko šie jēdzieni man šodien nozīmē. Mani pat labāk interesē vardarbības pozīcija pret mazāko. Un kā viens cilvēks to var parādīt glezniecībā. Pie upes Daugavas un Baltijas jūras mums jādzīvo bēdās un priekos, un ar naidu mēs ienaidām pretimstāsim tam, kas mūs iekaro, pazemo, izputina mūsu zemi. Un tomēr es esmu latviets. Ivars Sīlis ir žurnāla National Geographic fotokorespondents. Viņa meitiņa, mazā eskimosiņa, ir dzimusi Grenlandē. Tik tiešām globāla sajauktība turpinās. Mēs aizpildām tālumus, jā. Bet pienāks tā diena. Kad atpakaļ Latvijā pārnāks pasaules brīnumus pieredzējusi inteliģenti. Viņi mums ir vajadzīgi, jo viņi ir redzējuši un piedzīvojuši pasaules augstumus. Un mēs viņiem esam vajadzīgi, jo mēs zinām dzimtenes augstumus. Och den helige andes namn. Amen. Livets Gud, uppfyll Kristoffer med din helige ande och hjälp honom att dag för dag leva i sitt dop. Amen. Ja. Och så här, titta nu. Så här ser Robin ut när han är alldeles, eller Kristoffer, han är alldeles ny. Tarsis mazais cilvēkiņš izskatā, tie kā apmienāt sa savu kristību. Rekristī bērniņa. Vīrs ir latvietis, sieva zviedrieti. Mums ir svarīgi, lai gēns atnāk mājās bagātāks. Es visu laiku domāju par to, kā nepazaudēt. Rekāzes svin. Viņš īrs, viņa latvieti. Kas būs jūsu bērniņa? Ja viņi gribēs būt latvieši, viņi būs latvieši. Un ja viņi gribēs palikt pie Angļiem, viņi var darīt, ko viņi grib. Thank you.
to nav pierādījis. Nē, tā knapāk ir. Nē, nepietiks. Domājat, ka laidīs iekšā? Ko jūs sakat? Neiet tā liet laikam. Watch your fingers. Jā. Jā, iet. Tīvēj. Kā jaunā sieviņa teica, viņi var darīt, ko viņi grib? Nē, mēs arī būsim turklāt. Kā Bībelē sacīts, līdz 4. Augumam. Un gribēsim pienesumu savai tautai. Šai kāds reizē ziniet, ko es jums pateikšu. Jūs pirmie, otrie un trešie dēli, Vierni, Lipsti un Antiņi. Tā nav nelaime, ja jūs izprecināsit savus dēlus un meitas citās tautās. Nelaime būs tad, ja jūs nenotrāpīsit to skaisto brīdi, kad jūsu mazais rats puslatvietis pēkšņi gribēs kļūt par latvieti. Kā viņa jaunprecētā teica, lai viņš pats izšķir? Bet jūs palīdziet. Kad viņos pamostas vectētiņa vai vecmāmiņas gēns no Mazsalacas, Nerecas, no Nīcas, palīdzi spēlmani, palīdzi spēlmani. Vairu un Imants Freibergs slēdz vaļā rakstus. Mēs izbraucām no Latvijas ar vecu koferi, kam bija firmas marka Pasaules skrējējs. Pasaules skrējējs laikam kaut kur Marokā sabira putekļos, un tas, kas viņā bija iekšā sākotnē, jau sen bija izlietots un izdils un pazudis. Palikušas vienīgi vai skarots, bet ir palicis arī tas, kas mums konkrēti koferi nebija, bet kas citiem pa laimi bija. Un tās ir Baron Dainas, no kurām man nav sējumi, tikai fotokopijas, Šmita Dainas, Kopenhāgenā izdotās 12 sējumi, kur salikt kopā i Baronu, ir Šmita Dainas. Un, protams, arī vēl cits ir latviešu pasaks, ir latju raksti. Man sākotnēji bija tā kā tam puisim, kas nogājas pazemē, un kas vienu pēc otras atpestī trīs princeses ar trīs pilīm no velna. Sidraba pilī ar rakstiem es mēģināju, man nebija pareizie vārdi. Zelta pilī pa pasakām mazliet esmu iestaigājusi. Mana dimanta pils ir bijušas latju dainas, un man šķiet, ka tām man ir bijuši pareizie vārdi, un tā ir tā, kur mans darbs ir atkal celt no pazemes dzīlēm augšā. Dainās ir tik ļoti daudz iekšā, ka man šķiet, viena mūža jau nepietiek. Un kamēr darbs turpinājās lielo dainu masīvu kopā vācot, mēs sākām veidot mazāku kopumu saules dainas. Un tas būtu tā kā tāds mazs paraugs, tā kā mikrokosms no visām lielām dainām. Sauli man interesēja tam dēļ, ka tā ir viens no visdiferencētākiem jēdzieniem, kas ir dainās sastopams. Tuvu pie 4000 dziesmas. Saules izpratne vismaz trīs ļoti dažādos līmeņos. Vispirms kosmogoniskā pasaules iekārta, pats vārds pasauli, tas nozīmē viss, kas ir zem saules.
Saule kā šī saule, kas ir mūsu lieliskā pasaule, tā, kurā mēs dzīvojam. Viņa saule ir tā, kurā cilvēki aiziet pēc nāves. Saule kā kosmiskā laika un kārtības nosacītāja, regulētāja. Saule kā debesu pulkstenis un mitoloģiskā saule. Mēs esam nodibinājuši tādu mazu ģimenes kooperatīvu, saucās Helios, un mūsu pirmais izdevums ir Saules dainas, kas iznāca pagājušā gadā jau. Un es gribētu teikt, ka viss tas ir pilnīgi darīts ar datoru palīdzību. Tā ir elektroniskā tipogrāfija no A līdz Z. Kā jūs redzat, piemēram, šeit ir viens vākazīmējums, tas ir otrai grāmatai, kas iznāca šogad Dzintara kalnā. Mēs varam atgūt dainas par jebkādu tematiku. Piemēram, šeit, ja mēs apskatāmies, mēs varam dabūt visas dziesmas, kur par rījām. Visas dziesmas, kur parādās rījs no šīm 72 tūkstošu dziesmām, izvilkt ārā tikai tās, kur ir minēta vārds rīja. Ir apmēram kādas 300 dziesmas, kur parādās rīja, un šeit tās dziesmas ir. Profesori, dievturi, Jāņa. Jāņa dziesmas nodziedāti lingvā, lingvā, Jāņa dziesmas nodziedāti lingvā, lingvā, sasaut savus Jāņa bērnus lingvā, lingvā, sasaut savus Jāņa bērnus lingvā. Jāņa bērni izklīduši lingvā, lingvā, Jāņu zāle sasināmi lingvā, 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 Jāņu zāle sasināmi lingvā. Lingua, lingua, nuna tavi jaña verni lingua, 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 nuna tavi jaña verni lingua, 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 Nu pat bija Jāņi, ir jau Ziemassvētki, laiks skrien ātri. Trimdā ir aizskrējusi pusi gadsimta. Vai latvieši šai laikā ir zaudējuši laiku? Nē. Liktenis šai laikā mums ir piespiedis izdzīvot vairākas dzīves. Laika ir jāprot rīkoties, to var pat iepakot. Mūs, protams, visvairāk interesē latviešu laiks. Pilners ir laika redaktors. Doma radīt latviešu firmu sākās 3 gadu atpakaļ Grieķijā faktiski. Bijām aizbraukuši atvaļinājumā un cilājām mūsu latviešu lietas un latviešu problēmas, kā mēs to vienmēr darām. Un mums trimdā, tas bija pirms pārmaiņām, protams, šeit bija liels bažas par mūsu nākotni, protams. Mēs redzējām divas problēmas. Viena problēma bija, kā nodrošināt materiālo finansiālo bāzi nākotnes nacionālu politiskam un kulturālam darbam trimdā.
Otra lieta bija mūsu jaunatne. Par pamatskolas un ģimnāzijas laiku mums visādas aktivitātes, skauti un gaidas un sestdienas skolas. Un viņi vienmēr bija latviešu vidē. Bet kā aizgāja uz universitāti, piemēram, tā radās jau pirmā situācija, kad atsvešinās, iepazīstās, iemīlās sveštautiešos. Ja. Un sevišķi kritiski tā situācija radās tad, kad bija universitātes beigusi šie jaunieši un uzsāka savu karjēru un palika mazāk un mazāk laika latviešu lietām. Šis skaitļotājs pieder Jāņa Gobiņa firmai Minhenē. Pļauju, lai latviešu tauta kļūtu ugunīgāka. Mans vārds ir Spido Šneider, es esmu piedzimusi Vācijā. Uzaugusi arī Vācijā, tēvs ir amerikāns, māte latviete. Tas bija otrais jautājums. Ne, otrais jautājums, par ko es daru. Es studēju ģermānistiku un vēsturi Minsterē, kur es arī nobeidzu Minsteres latviešu ģimnāziju. Un ko man izsaka latviešu valodu? Jā. Latviešu valodu faktiski man pirmā valoda. Es ar to valodu uzaugu. Vienmēr ir man pirmā valoda, jo es esmu latviešu vidū, man labākie draugi nāk no latviešu vidas. Man teikt, ka trimdā latviešu valoda, kā arī latvieši, tā draudzība ir daudz intensīvāka, piemēram, nekā ar vāciešiem vai amerikāņiem. Man jāsāk tā, visai manai dzīvei spīt caur tas, ka es esmu latvietis. Man vecāki no Latvijas izbraukušies no 4. Gadā, satikušies Francijā, es esmu piedzīmis Parīzē, es esmu uzaugis Francijā, es esmu tad aizbraucis uz Austrāliju kāds 5 gadus. Atpakaļ tagad esmu Eiropā, dzīvoju Vācijā un visam cauri tiešām spīt tās, ka es esmu latvietis. Esmu bieži padomājis par to, kāpēc es esmu latvietis. Man liekas, tas galvenais iemesls, kāpēc es esmu latvietis, ir tādēļ, ka šī ir tā latviešu tauta, vienīgā tauta, kas man pa īstām sāp. Nepacietība, pat dezinterese, kā teiktu, iejaukties citu cilvēku dzīvē, tie ir visi brīži, kuros tumsība ir valdījusi. Un Dievs sacīja, lai top gaisma, un gaisma tap. Es jau teicu, ka mēs nebūtu izturējuši, ja mums nebūtu šīs augstuma domas. Gods Dievām augstībā un cilvēkiem labs prāts. Tuvums un tālums, vakari un rīti, zvaigžņota debes, kalni miglātīti, cēli kā dzimtenes dievnami. Lielā gaitā saule staigā,
zemē pāri. Un šie visi ir paši latviešu svešumā celti dievnam. My name is Pastor Colvin Strathallan McPherson. I was born and bred in Wellington, New Zealand. I grew up in an English-speaking atmosphere. My father is of Scottish descent and my mother a Latvian. Pēc tautības esmu skotu izcelsmes jaunzelandietis, bet sirdī es sevi uzskatu par latvietis. Es pašreiz kalpoju Sidnejas latviešu draudzē, jo es jūtu, ka Dievs man ir aicinājis strādāt ar latviešu cilvēkiem, jo latvieši ir garīga tauta, ne tik vien reliģijā, bet arī savā kultūrā. Kur ir tava universa centrs, tā vieta, ap ko viss griežs, ja tev tāda nav, un tu esi kā tekulis un bēgulis bez virziena šurp turpu staigā bez mērķa? Čikāga, protams, tāds universa centrs nav, bet Ņujorka arī nav tāds centrs, nec arī Vašingtona. Un migranta problēma ir, ka viņam tāda centra nav. Viņa universa ir nesakarīgs, nepārredzams, neizprotams, viss iet juku jukam. Bet latvietiem, kā Čikāgā dzīvojo, ir zināma priekšrocība. Jo mūsu universam ir centrs. Taču Rīga, kas tad to nezin, Rīga? Un tas mums ir jāatceras, lai mēs sāktu saprast šīs dienas savādo evaņģeli. Prāvests Vilis Vārsbergs. Mācītājs Māris Ķirsons protesta akcijā par cilvēku tiesībām. Mēs taču nedzīvojam tikai garīgā pasaulē un laicīgā pasaulē. Mēs esam viens cilvēks, kas dzīvo abās šīs sfērās, un lai baznīcai būtu kāda nozīme, viņai ir jāiesaistās i garīgā sfērā, i laicīgā sfērā. Sevišķie laicīgā sfēra mēģināt cilvēku iznīcināt, mēģināt cilvēku apspiest, mēģināt cilvēkam cilvēcību atņemt. Un tāpēc, man liekas, ir pilnīgi nepieciešami, ja, ka baznīca iestājās pa taisnību, pa patiesību, iestājās pret apspiestību. Jūs tikai nenobaidieties. Mēs tik tiešām dzīvojam krustā. Un tā ir visparastākā dzīves schēma. Vertikāli mūžam nemainās, tikai augstāk ceļa šķērs līnija, un es vairāk nejūtu nemaz, cik man smagi, cik man grūti bija. Eriku Veinbergu mēs satikām Berlīnē, kad vēl nebija nojaukts mūris. Atcerieties, pārvedāju, pārcēlāju Gotlandē to vīru ar cauršauto karogu. Eriks arī ir bijis pārvedējs. Stalkers. Mēs viņu satikām, kad Berlīnas mūris vēl nebija nojaukts.
dalās pasaules, kā ir zināms, austrumdaļā un rietrumdaļā. Un man pazīst rietrumu Vācijā, jāsaka, ir vāciski šef einer kriminellen Menschenhändler Organisation. Un šeit rietrumos man sauc par Fluchthelfer, tātad es palīdzu cilvēkiem no austrumu Vācijas uz rietrumu Vācijas, respektīvi es palīdzējis. Austrumvācija vienmēr apgalvo, ka es to darot naudas dēļ, ka es spiegoju un viss šī tāds joks, bet viņš jums vēl neesmu ņēmis nevienu feniņu par šito palīdzību, izņemot, ja bija izdevumi, kur tiem bēgļiem pašiem bija jāmaksā. Pirms tu nosēdēji 4 gadus Austrumvācijas cietumos, cik cilvēkus tev izdevās pārvest? Es gan neesmu skaitījis, bet vairāk kā 100 cilvēki izdevās pārvest pāri. Un ar autiņu, ar lidmašīnu, ar trepītēm arī. Šeit dažas vietas ir ļoti izdevīgas, kur no torņa nevar vienkārši tos bēgļus šaut. Nu jā, nav jau tikai tā, ka man jāuzmanās no austrumiem, rietrumos arī. Gan tā palīdzība ir atļauta, bet tās metodes, tās ir aizliegtas. Berlīnē ir savdabīgs pārbeidzēju muzejs, kur var aplūkot arī Erika eksponātus. Šeit nespēlē loma, vai tie ir latvieši, kam es palīdzu, bet šeit iet pa brīvību. Un man liekas, ka tā brīvības sajūta un prasība pret brīvības Latvijā nav citādi, kā arī šeit. Katrs zīmējām Latviju, cik mūsu spēkos. Edvins Trautmanis, gleznotājs no Ņujorkas un Latvijas, ir tikpat stiprs un nepiekāpīgs. Viņa gleznas ir kā uzarta zeme. Latvijai pašlaik ir ļoti vajadzīgs viņa spēks. Vai mēs to atdabūsim? Vai viņa nāks? Un cik tas var maksāt? Laila Freivalde ir Zviedrijas tieslietu ministre. Viņa spēks it kā būtu šajā likuma grāmatā, bet tā jau nav muzejā. Un te būs Lailas vieta Zviedrijas ministra rindā.
Viņas meitiņa sauc Leti. Latviski Latvīte. Viņa mācīsies latviešu svētdienas skolā. Visā pasaulē ir tādas svētdienas skolas, kurās latviešiem netiek atlaista viņa latvietība. Latvietība ir darbs, un tās te nav nekādas holidijas. Citi vienauģi, zviedri, angļi, amerikāņi var vasarā darīt, ko grib, latvieši mācās. Dzimtenes mācību. Un kad tas notikums tikai no jaunā aktualizē un atkārtojā no pasaules radīšanas notiks, nolikt secību un kārtību. Pēc un tāpēc visas tas diktatūras, vienalga kādas tās būtu, fašisti, komunisti, jeb kapitālisti, tikko nonāk vienvaldības varā. Pirmais, kas no grāmatas plauktiem pazūd vēsturi. Un Kristus, ja, ir titulis. Tas nav Jēzus uzvārds, ja. Jēzus ir viņa pirmais vārds. Kur nebeidzamā esamības spirālē. Sāksim ar pašu sākumu. Lūdzu, izloci lietvārdu māja, vienskaitlī. Kanžagē, tā nav un māja. Rietumu Mičigānas universitātē latviešu valoda kā mācība valoda ir līdztiesīga citām valodām. Mājām. Mājai. Mājai. Mājū. Mājā. Runā angliski un čaponski, japaniski un franciski un mazliet. Jā, tikai mazliet. Un mazliet latviski. Es patiktu runāt latviski, jo mana māti ir latviski un es gribētu runāt par mana māti. Ar mana māti. Es esmu, tu esi, viņš, viņa ir, mēs esam, jūs esat, es biju, tu biji, es, viņš, viņa bija, mēs bijām, jūs bijāt, un es būšu, tu mēs būsim, bijām, viņš, viņa būs, un mēs būsim, būšu, jūs būsit, tu būsit. Kāds ir tas nolūks? Kāpēc mūsu valoda būtu jāmācās citautiešiem? Why not? Nu, kāpēc gan ne? Es domāju, ka tā ir ļoti veca, ļoti interesanta un ļoti svarīga valoda. Kāpēc gan ne? Man pašlaik ir daži studenti šeit Adelaidē, daži Melbournā, vēl daži Sidnejā. Es daru savu labāko, lai tā kļūtu populārāka, bet nu, rezultātus mēs redzēsim tikai pēc dažiem gadiem. Doktors Fenels,
Mācības spēks Flinkers Universitāte Austrālijā pēt un izdod latviešu valodas gramatikas, kas sastādīts jau 17. Gadsimtā. Viņš ir vienīgais pasaulē, kas to dara – Austrālijas. Saldu dušu visiem maziem latgibēļiem, izskaisītiem pieaugušo pasaulē. No rietumu Austrālijas līdz ziemei Kanādai, no Rio de Janeiro līdz pat Rīgas Jūrmalai. No rietumu Austrālijas līdz ziemei Kanādai, no Rio de Janeiro līdz pat Rīgas Jūrmalai. Viena saule, tas pats mēnesis, visiem vienā tēva valodī. Viena saule, tas pats mēnesis, visiem vienā Reinis Zusters ir slavenība, slavens gleznotājs Austrālijā. Viņš ir uzgleznojis Austrālijas iedzimtā kliedzienu. Šis ir veids, kā vietējā aboriģinali izteica savu visu vēstu tūkstošiem, tūkstošiem gadus atpakaļ. Bet tagad pārējot, kā viens eiropieši ieceļoties, kā sevišķi latviešu mākslinieks var izteikt kaut ko tādu, kas, teiksim, ir viņu pārdzīvojums. Un es gribētu to minēt, ka nākot no mazas tautas, mums ir daudz dziļākas jūtas izprast, daudz labāk izprotam tieši, kā viņi sevi izteikuši tur, jo kā salīdzinājumi, ko viņi izteikuši ir alga gleznojumieši, latviešu tauta izteikusi visu tautas dziesmās. Un caur tautas dziesmām būs vēstures saglabājušies tūkstošiem, tūkstošiem gadus. Un es runāju ar daudz austrāļu māksliniekiem, viņi it kā pa birstarietai pābrauc, un tieši no latviešu mākslinieku spirts iznāca tas veids, kā mēs varam izteikties. Zuster ģimene ir gleznotāja ģimene zilajos kalnos, eikaliptu mežā. Mums nav daudz izcilu bagātnieku, miljonāru. Tāpēc, ka bija jāskolojas, jāpēr grāmatas, jāmaksā par mācībām, jāizglītojas. Stāsta, ka gandrīz katrā Amerikas universitātē esot vismaz viens latviešu profesors. Ernests Foldāts Venecuēlā ir pasaules orhideju profesors numur viens. Jānis Roze Amerikā ir pasaules čūska profesors numur viens.
Čūskas ir gudrs savā dzīves veidā. Bet viņām nav tāda gudrība kā mums, ko mēs domājam, kas ir gudrība, bet savā dzīves veidā viņām ir gudrība. Un varbūt to mēs varam mācīties. Saka, viņš čūsku mīlot vairāk nekā latvieti. Varbūt latvieši visā pasaulē interesējās par visu, kas ir pasaulē. Un varbūt vienam latvietim vajadzēja kļūt interesētam čūskam. Tā kā mēs visu pasauli apskatāmies, kas tā ir. Un man gadījās čūskas skatīties. Un te vēl viens draugs, kas turpina mācīt. Profesors Foldāts ir arī izcils pedagogs. Viņš saka, ka tikai divas lietas studentiem jāmāc – pašpārliecība un metodika. Tikai tā rodas personības motivācija. Vai mums ar pasaules izcilībām vajadzētu kaut kā īpaši lepoties? Jā, bet tikai tad, ja mēs zinātu, ka šīs pasaules gudrības ar kādu staru atnāks arī Latvijā. Esmu bijis tik ārkārtīgi laimīgs, ka man īstenībā bijuši trīs dzīves. Es esmu savos 62 gados izdzīvojis trīs vesels mūžus. Vien latviešu dzīvi, ar ļoti daudziem draugiem, ļoti daudz darbu. Dzīve kā tāda up, ko draugi un darbi nes līdzi. Tad dzīve ar vāciešiem kopā, ar vācu kultūru, ar Hermann Hesse un Jedem Anfang, Volden Zauberine un ar Erik Kestner, un tad ar kanadiešiem, ar angļiem, ar angļu iecietību, un ar to, ka tāda Kanada atļauja tev būt latvietim un pieņemt tev kā savējo. Es esmu no laika nācis kā latvietis un aiziešu laikā kā latvietis. Mana sajūta ir tāda, ka es citādi nevaru vienkārši. Es domāju, ka tā ir tāda mūsu tautas dziļa ģenētika – pārdzīvot, izcīnīties cauri un aiznest lietas tālāk. Saprotiet, neesot mājās un esot projām no Latvijas, tas ir grūts darbs. Es esmu bieži teikusi, kāpēc man jābūt latvietei un kāpēc man jāmok man bērni un jāved viņi ārā sestdienas rītā jātriec projām un jāved uz latviešu skolu. Un kāpēc man ir jāiet uz latviešu sarīkojumiem? Kāpēc man jāstrādā? Kāpēc es nevaru būt kanādiet vai vāciet? Vai kādēļ man ir vajadzīgs šīs ekstra grūtums darbs? Mokas kādreiz garlaicīgi. Es piekrītu Brunim, kas saka, es citādi nevaru. Thank you.
Jānis Rubes ir Volkswagen firmas visas stratēģijas vadītājs. Katram krustam ir savu horizontāli un vertikāli. Jānis Brīģis mums stāstīja par savu krustpunktu sajūtu, kā viņš to piedzīvojis savās trejās dzīvēs. Vai tu man vēlreiz var pastāstīt, kā tu pats jūti šīs trīs posmas savā dzīvē? Nu, redz, tā ir. Vispirms es... Dzimis un audzis uz laukiem, vidzimis vidienēs, un cita neko nezināja, kā lauku darbu. Pamatskola nobeidza un gāja tūīt vagu dzīt. Nu, un govis laukt, un tā joprojām. Tas likās tā, ka viss būtu normāli. Dzīve likās, ejam uz augšu, darba bija bezgala daudz. Jāstrādā arī pa dārzu un pa lauku. Jāiet arī korī vai teātris, jāiet iepalīdz teātri, nospēlēt kādu. Un tad skatījies vienā dienā, sākās dažādi karta rokšņi, un tā dzīve izbeidzās. Es jau dienēju Latvijas armijas priekšpēdējā iesaukumā, un mans dienas laiks tika pavadīts Rīgā, un tur arī sagaidījām sarkanos tankus ierodamies. Nu, tas nu bija pārdzīvojums kaut kas. Kā tas tā var būt? Kā tāda iespēja var būt? Kad brīvā zemē, brīvā valstī, iebrauc kaimiņu iekšā, un ņem un pārņem visu lietu. Otra dzīve laikam sākās, kad pamodās slimnīcā. Varbūt, ka tā, vai tā bija. Kur zinu saktankumu laikā mums bija saķeršanās, metājies ar rokas vienotam riņķim. Es vienreiz atceros, ka es golēju uz zemes, un otrā dienā sāka atkopties un saka, kur es atrodēsīs. Viss riņķī balts. Riņķ balts, balts sienas. Pienāk iešam tā baltas ķetados personas. Tas varētu būt, jā. Nu, un tad sāka tā kā, saka, kas tad īsti notikās? Kur un kā? Sāka mēs kaut ko atcerēties. Tā kā pamosties, tā kā no reibuma, kā no domuma. Nu jā, tas sākās pārvietošana. Pēc dažām dienām uz transporta virsu un tāļāk uz kuģi. Nu, kuģis atrodas Vācijā un Sudētijā, iekšā kādā slimnīcā. Un atrodas trīs letiņi vienā istabā izvietoti. Vienam trūks labā kāja, otram kreisā kāja. Un es skatos, ka man trūks vesels divas rokas. 51. Gadā. Bija tie pietiekoši duši, lai atbrauktu uz Santa valstīm, jā, un sākt dzīvi no jauna. Un es paceļos uz dzīvi rotā, un tur vajadzīgs ir kāds pārziņas, pārvaldnieks vajadzīgs, un es vienieks ar savu. Un tad iebrauc viena jauna sīvieta no Polijas, kur ir dzimusi un augus Polijā. Man tagad esi jau. Un nepaiet ne gads, un mēs esam apracījušies. Tagad sākas dzīvi no pilnīgi atkal no jauna, nezinu, kur pēc kārtas. Trešā jau, tā būs trešā. Un pēkšņi tā kā gaismas kūlis apstaro tevi. Un tu jūti, ka tu pārveidojies. Varbūt tu pārdzimsti. Un pēkšņi tas atbalsts nāk. Un nāk. Un pilnīgi tevi paņem, apņem tevi un nesti. Un tavs kājas var pie zemes nepieduras. Un tev tādu sajūtu, kāds uzlicis roku uz tavu plecu, un tev vairs nekas nevar notikt. Dažu skaistu sienu, kaujā kaisīju, lai tie manai viņai nestu sveicienu. Dziedāju par laimi un par līgavu. Dziedāju par laimi un par līgavu. Sen jau aizmirsusies man šī dziesmiņa. Sen jau mana mīļa
man līgā. Bet tas netiek rādīts, lai jūs saraudinātu. Dzimtenē jūs uz latviešu kapiem varat nolikt ziedus vienmēr. Šeit tie beigās paliek vieni un nepieminēti. Tad redziet viņus un pieminiet. Un apkopiet viņu mājas, te mājās. Nenolaidiet viņu mājas Tērvetē, Ugālē, Cesvainē un Nīgrandē. Jo viņi šurp vairs neatgriezīsies. Mātes pēdējā dušas vieta, un blakus tai būs mana, jo dzimtene ir par tālu. Varbūt tas izliekas tā mazliet savādi, bet es no savu vīru nekad neesmu aizgājis, ne viņš no manis, jo šeit viņš ir blakus, vienmēr man blakus, tur, kur es esmu, tur ir viņš. Un vien dienu, kad arī es vairs nebūšu, tādēļ es viņu negribu arī šeit svešā kapsētā nolikt. Kad es arī vairs nebūšu, kad man sadedzinās, tad abs šīs kastītes ir burniņas, kā nu mēs viņu saucam, aizceļos uz Latviju. Tā ir tā vieta, kur mums abiem jābūt. Jā, tur ir trakā upe. Jūs varētu dzirdēt, varbūt, kas ņāc. No angliski sauc Devil's Glen un Mad River. Liekam, vietēji iedzīvotāji to vārdu pareizi izvēlējušies, jo tiešām te kaut kas traks notiekās. Ziemā citur nekur nesnieg, bet mums snieg. Te mēs varētu filmu beigt. Bet kas gan būtu tauta bez saviem fantastiem, antiņiem, bez brīnumdariem un pasaku varoņiem? Kas jās stikla kalnā? Kas kāps pa garo pupu debesīs? Thank you.
te dzīvo mākslinieks Reinholds. Un te? Šo apsveikumu, ko man atsūtīja bijušais VEFA darbinieks, ir šādi vārdi. Itāliešiem bija Leonardo da Vinci, latviešiem ir Kārlis Irbītis. Irbīšu mājas atrodas Kanādas Tērvetē, Ontārio. Šī uzvāka tā ir viena no manām mīļākām lidmašīnām, jo tur tiešām bija pielikts viss. No aerodinamikas viedokļa, tāpat arī no estētikas viedokļa. Un šī lidmašīna Anglijā dabūja godalgu sudraba kausu tikai par savu izskatu vien. Un tad mēs pajautājām, kāds tad ir viņa lielākais meistardarbs? Lidmašīna diviem lieliem rotoriem, tādi kā helikopteriem ir, un ar grozamu spārnu, to spārnu pagriežot uz augšu, tie rotori celtu to lidmašīnu stāvus gaisā. Tamlīdzīgi kaut ko ir arī amerikāņi darījuši, bet daži no viņiem nav tikuši necik tālu, izņemot Bell kompāniju, kurai es savu projektu Latvijā, iecerēto projektu parādīju. Un viņi bija ļoti pārsteigti, redzot, kad es esmu ķēries pie tās idejas, pie kā viņi pašreiz strādā. Un viņa lidmašīna tikai tagad, pēc 30 vai 40 gadiem, tiks laista produkcijā. Bet mūsējā, ko mēs pie VEF būvējām, tā jau lidoja 67. gadā. Man daudz vairāk patīk konstruēt, nekā lidot. Jo lidot var iemācīties gan viss kurš katrs. Lidotājs Guntis Tannis. Vienīgais īstenais latviešu utopists. Jau te viņš atšķiras no citiem. Utopija netālu no saulainas nometnes, kuras bija priekšnieks, un tur man viss tās domas un viss tās idejas sākās, un te ienāca prātā, kāpēc utopijai bija jāpaliek tik maziņai, jo viņai tam vārdam ir maģika, un to maģiku tu vari paņemt un pārvērst lielā pilsētā. Un tā kā es būdams lidotājs, braukāju apkārt pa visām malām, redzu visas tādas lietas, tad es savedu šīs idejas kopā un izdomāju, ka viņai vajadzētu būt kā lielai pilsētai, nākotnes pilsētai. Vārdu Utopija City. Tā kā mums Ontārio apmēram pašlaik ir kāds 85 nacionalitātes, kas sadzīvo zinām mērā lielā mierā, tad ir paredzēts, ka ar upes malām būs katras nacionalitātes mazais ciemiņš. Un viens no tiem būtu arī latvieši. Apmēram šī te vietā, tur, kur atrodas saulainas nometne, mēs viņu pārkristītu par Laima, jo Laima ir tāda Latvijas dieviete, kas ir apvienojusi visu mūsu tautu un vadījusi mūsu tautu. Un ja mēs viņu varētu tā izcelt, tad mēs latvieši izceltos pasaules acīs. Tas ir pasaules centrs. Un lai nu tur varētu viņu salikt visus kopā, vīrieši nodarbojas ar reliģiju, sievietēm, ar vai kaut ko. Tā mums ir iekšā, ir templis sievietēm, ir mātēm, jo pusi pasaules sastāv no sievietēm, un visas ir mātes. Un viss parasti ir ļoti lepnas pa savu. Un šeit, kā jūs varat redzēt, visapkārt ir visas reliģiskie centri. Saka gan, ka cilvēki mūžīgi kaujoties, visas reliģijas esot pasaules lielākais postāžs, bet ja viņas savestu visu kopā, tad viņas varētu zinām mērā funkcionēt un zinām mērā pievilkt visas tautības no visvisādām vietām. Un pašā vidū mēs ieliktu, ko viņi sauc the cornerstone of peace, paša miera pamatakmens. Tā ir tā lielākā celtne, lielākā pasaules
celtne, kas būtu apmēram 1800 metru augstumā, un viņi ietvērtu sevi visvisādas dažādas funkcijas. Nu, katram pasākumam ir vajadzīga nauda, sevišķi utopija vajag daudz naudas, lai viņi tur iesākt. Un kā tikt pie naudas, tā es esmu izgudrojis un patentējis tādu nākotnes motoru, ko sauc par gravitori, gravity motors, kas izlieto gravitācijas spēku. Tālāk es viņu vairāk nestāstīšu, jo tas ir man vēl noslēpums, un kamēr es viņu attīstīšu, paies bišķiņu laiciņš. Neviens jau utopijām netic, un netic arī Tannes utopijai. Bet tā kā nebija Latvijas, bija pie kaut kā jāpieturas. Un ja viņš tagad atbraukt Latvijā, varbūt mēs viņam atdot Daugavpili. Vai Minhauzenas zemi Dunte. Bet Tobago, bijušo Kurzemes koloniju, otrreiz atklāja vēsturnieks Edgars Andersons. Izlika pazīšanās zīmes, jo tur tek upīti Kurzemi, tur aug palmas Kurzemes līcī, Kurlandbēji. Un viņi vēl joprojām sevi sauc par Kurlanderiem. Pašlaik svin 350. Gadu dienu, kopš hercoga Jēkaba kuģi zem melnā vēža karoga piestāja šai Karību jūras salā. Latvieši dzīvo arī Orinoko džungļos. Anita Kola ir burve, zintniece, dziedniece, un viņai ir daudz bērnu. Mm-hmm.
Latvijas nākotne ir gaisa uz smuka, brīvība, to, ko mēs vienmēr esam gaidījušas. Nē, nav daudz gaida. Drīz būs to, ko visi gaidām. Venecuēlā, pasaules vecākajos kalnos, Kanaimas kalnos, mēs dodamies pie Laimes. Kopš savas jaunības te Laime meklē latvietis Aleksandrs Laime. Viņa topografiskajās kartēs ir atzīmētas jaunatklātas upes Venecuēlas džungļos – Gauja, Vent. Tagad viņam ir 80 gadi. No tiem te viņš ir nodzīvojis 50. Šīs airis piedar Laimem. Blakus savai mājai viņš ir uzbūvējis vēl otru būdu – biblioteku ar visas pasaules filozofiem. Un grāmatas daudzās pasaules valodās viņš tur atvērtas, lai viņas pašas runā. Un nemazākā mērā viņš nebija pārsteigts par mūsu ierašanos. Te var redzēt, kur es esmu, te pie eņģeļa krituma. Ar tevi dalītu, vai ne? Eņģeļa kritums. Te viens inženieris un te esi, un mēs mērījām te, ne? Mēs izmērījām 814 metrus. Viņš ir precīzi izmērījis pasaules augstāko ūdenskritumu un atradis kļūdu kartēs un enciklopēdijās. To lidmašīnu jau bija dzirdējis agrāk jau, ka tur tādi ir redzējis fotogrāfijas uzņemts no lidmašīnas otrs, un man gāja apmēram 3 gadus, kam ir atrada to lidmašīnu. Pirmā gadā es uzkāpu līdz tam kalnam augšā, otrā gadā aizgāju līdz šitai vietai un trešā gadā līdz lidmašīnai. Laimes kungs, kur jūs atradāt Laimi? Šeit ir viens modelis no Alas klintī kalna galā gandrīz. Tā ala pilnīgi simetriski šitā te, un tā ala tiek iekšā par vienu rampu, apmēram 20 metrus iet šitā te, un tad ceļā ieeja. Alas vidū ir viens galds, no dienvidiem uz ziemeļiem, apmēram 1 metri garš, un virstā grieztos ir caurums, par kuriem saule spīd iekšā. Decembrī saule spīd vienā galda galā, un pēc 6 mēnešiem ir otrā galda galā, tā ir saules deklinācija. Tā viņa cirkulē vienmēr. Tas apmēram ir 1600 metru augstumā. Beigās viņš teica, ka tik un tā mēs to nesapratīsim. Ko nesapratīsim? To
lejā palika, pasaulē augstākais ūdenskritums un laime arī. Turning. Cherokee 65 to Julie, your flight has approved altimeter 2999 and report just west of the field. 5 to Julia, northbound. Baiba Rirdāne ir varbūt vienīgā sieviete pasaulē, kur kaļ bruņas. Savam bruņiniekam. Nesmējiet sveši ļaudis, nesmieklam, es atnācu uguntiņu, pasajām kājiņām. Laura. Princese vai pelnrušķīte? Hirkšķi rozīte. Nē, mākslas skolas pasniedzēja. Toronto, Kanādā. Kāpēc tev patīk spēlēties ar šādā mantiņā? Es gribu iedot spēle mantiņu. Spēle mantiņu. Otru dzīvi. Jā, man ļoti patīk tā mans. Kadreiz tā mans iedod man idejas priekš jaunā darba, un kādreiz man ir tā ideja, un es jārā un skaties priekš tā mēsles, un es atradu tik daudz mēsles šeit. Jā, kādreiz man mums un paps cīdami, ej jārā no mēsle kast, kas man tik daudz patīk tur, tā lieta ir šeit tur. Jā, nē, varbūt. Andris Kārkliņš, saukts André Elleton, flamenko ģitāras virtuos. Viņu mēs satikām Bavārijā, bet mēs būtu varējuši viņu satikt arī Francijā, Brazīlijā, Indijā, Sahārā, Ņujorkā. Ai tavām rokām lūdzu piedošanu.
Viņš uzcēla māju Kanādā, bet tajā nedzīvo. Mazo gūnis, mazo gūnis, iedošanu, ņem visu, kas man, kas man ir, ņem visu, kas man. Abrenes pils, Francijā. Latviešu pilīs vienmēr ir kalpojuši kungiem, bet šī ir pils, kas kalpo Latvijai. Šīs pils saimnieks ir Austris. Viņš ir nodomājis šo pili pārvērst par tautas universitāti visiem pasaules latviešiem. Skaistākie vārdi, visnozīmīgākie vārdi. Dievs, sevi, Latviju, mūsu dārgo tēviju. Izdziedāsim šīs četras taktas ar pārliecību un iedomāsim gal galā, kur ir tie svarīgākie vārdi. Diriģente Vizma Maksiņa Kanādā. Diriģents Guntars Ķedulis Venecuēlā. Jans, Mars, Deklasi, Jans, Mars, Deklasi, und
Jebkurā pasaules malā latviešiem dziesmu svētki ir enerģijas svētki. Valdemāru jūs un Rīgā. Un esam ceļos uz latviešu kuģiem un bīstis pēdējām un pēdējais novēd dimenā 62. Gadā ar Latvijas flagu. Thank you.
mākslinieks Valdis Kupris ir visur klāt, kur latvieši iet savā gājienā, savā liktenes gājienā. Jā, mēs šoreiz nemaz nerunājām par krusta apakšējo asi, tumsas līniju. Tā būtu cita filma par lejupu, vertikāli, par nāvi un atriebību, par mantas dalīšanu, par brāļu karu, par nodevību, par tēvu grēkiem, par nokaušanu un naidu. Tādu filmu būtu uzņemt vieglāk. Bet tā būtu filma par to, ko mēs zinām un negribam zināt. Mums ir skaista, stipra un gudra tauta. Un augstumā ejoša, kā pasaule. Tu dievišķais žēlotājs un visu trimdinieku dievs, īsini mums tik garās trimdas un gaidīšanas dienas, steidzini atkal redzēšanās prieku, lai ar tavu svētību mēs reiz kopā nāktu un vienoti paliktu šajā saulē un mūžībā.